Bērnu saslimšana ir patiesi viens no nepatīkamākajiem pārdzīvojumiem mammu dzīvē. Mēs vienmēr ceram par ātrāku izveseļošanos. Un par to arī mūsu nākošais sižets. Re, kur devai mājiņu uzcelsim, babā! Lana ir 2 gadi un 4 mēneši. Ļoti patīk viss, kas saistīts ar mūziku. Mēs apmeklējam dārziņu no 2 gadu vecuma. Un visu ārā pastaigāties ejam. Uz baseinu braucam, kad ir iespēja un kad ir atļauts. Ar veselību tad, ja sākam apmeklēt dārziņu no septembra mēneša, tad sāk parādīties puņķi, kakla sāpes, iesnas. Temperatūra mums bija tikai vienu reizi. Un tad, kad tikko sāk parādīties, kad ir simptomi, es cenšos viņai paturēt mājas uzreiz, lai tā slimība neaiziet dziļāk, lai nav tā dziļa ārstēšana, lai ātrāk mēs varam tikt uz kājām un ātrāk apmeklēt atpakaļ dārziņu, tāpēc ka Lanai ļoti patīk dārziņš. Tad, kad man bija pirmais saskarsme ar puņķiem, arī ar iesnām, mēs piezvanījām ārstam, aizgājām pie ārsta. Mums uzreiz bija pateikts, ka vislabākais, lai viņa neaiziet dziļāk, ir inhalācijas. Inhalātors ļoti vērtīga un laba medicīniskā ierīce, kura jums, vecākiem palīdzēs ārstēt bērnus, tā kā tā ir ļoti saudzīga un mazāk medikamentus mums jālieto caur muti. Bieži vien laicīgi sākta tā inhalācijas, neļauj attīstīties kaut kādai smagākam stāvoklim vai smagākai saslimšanai. Ļoti bieži arī tiek izmantots vārds nebulizers. Šis te vārds ir tulkojums no latīņu valodas, ko nozīmē nebu migla. Tas nozīmē, ka zāles tiek pārveidotas nelielā migliņā, kuras nokļūst līdz nepieciešamiem elpošanas ceļiem. Ja mēs paskatāmies kādu laiku atpakaļ, inhalātori bija pieejami tieši specializētās vietās, kas ir ārstniecības iestādes, un arī tie bija lieli izmēri un dārgi. Līdz ar to mūsdiena ir ļoti labi attīstījusies, ka mēs šos inhalātorus spējam iegādāties aptiekās. Pasaulē principā ir pieejami 3 veidi inhalātoru veidi – kompresijas, membrānas un ultraskaņas. Vispopulārākie ir kompresijas inhalātori, kuri principā pārsvarā darbojās, kad tos pieslēdz pie elektrības rozetes. Jebkura veida kompresors inhalātors būs nedaudz skaļāks pret citiem inhalātoru veidiem. Tas ir izskaidrojams ar motoru uzbūves specifiku. Viens no lielākiem kompresoru inhalātoru plusiem ir tas, ka tajā var lietot praktiski visas zāles. Uzsākot inhalācijas procesu, ir ļoti svarīgi veikt konsultācijas ar ārstu, jo tikai pēc ārsta norādījumiem ir nepieciešams veikt inhalācijas tik bieži un tādā zāļa daudzumā, kā to ārsts ir norādījis konkrētajā gadījumā. Viņa ir tā, ka viņa iesnas netek, viņa sēž iekšā. Un to smagumu nopietnību es varu tikai saprast, kad viņa guļ, ka notiek tā krākšana. Un ar to ir bišķiņ tā, ka sarežģīti, bet ātrāk to mēs visu piefiksējam. No 3 līdz 5 dienām mēs esam uz kājām. Neaizmirstīsim par to, ka inhalātori ir medicīniskā ierīce, un visas tās procedūras, inhalācijas ir medicīniskas procedūras. Neaizmirstat lūdzu savam dakterim paprasīt, kādas devas ir, cik daudz to šķidrumu lieta inhalātorā, cik reizes dienā mēs elpojam, pēc ilguma, cik minūtes mēs elpojam inhalātoru. Un galvenais, kad samazināt to elpošanas, varbūt medikamentu devas vai pamainīt uz vienkārši, medikamentiem un kad jāpārtrauc tas inhalācijas. Tā mēs ārstiem 2 vai 3 reizes dienā mēs taisām inhalācijas. Kamēr mēs sameklējam to labāku inhalātoru, slāsoju atsauksmēs, runāju ar dakteri un tā mēs izvēlējamies. Svarīgi pievērst uzmanību, izvēloties inhalātoru, cik smalkas daļiņas tas veido no zāles pārvēršot tās migliņā. Jo tās ir smalkākas, jo tās nokļūst līdz zemākiem elpošanas ceļiem. Respektīvi, tehniskajā specifikācijā, ja māmiņa redz, ka inhalātors veic daļiņu veidošanos līdz 5 mikroniem, viņa var būt droša, ka šīs zāles pārvērstās migliņā nonāks līdz šiem zemākiem elpošanas ceļiem.